Varbūt man vajadzētu... Lai pamēģina. Halo? Halo? Es nāku ar mieru. Kāda skaistula. Ko šī tur Melsa? Viņa ir īsts eņģelis. Eņģelis nāk ar vienu. Tu vāk? Kei un vasī. Kei, es te pazendokī. Kei? Tu stāvi man uz kakla. O, amerikonis. Paldies. Ar aizņauk to kaklu neparunāsi. Tu esi tāds pats kā es? Sveiki. Sveiki. Mani sauc Blū. Nu, tā kā sieris. Ar pelējumu. Kas negan smird. Vai, cik dumji. Dumji. Labi, rindzīs. Mums jāpasteidzas. Paga. Au! Esi gatavs? Kam? Nu, labi, jā. Pašapziņa. Mīlas varaks. Nu, labi. Ei, kas tas? Ko tu dari? To, ko tu pat gribēji. Bet, ja reiz sākam par to runāt, ko tu dari? Es mēģinu izbēgt. Jā, izbēgt. To es gribēju izdarīt. Tieši tas bija mans nolūks. Pagaidi. Tu tiešām domāji, ka mēs bučosimies? Nē. Tikko iepazinušies. Vai, Dievs? Vajadzētu viņiem palīdzēt. Es zinu, kāds ir pirmais iespējas, bet es neesmu no tiem. Labi, ar to man nav nekāda sakara. Bet, nu, jā, jāatdzīst, baigi labā dziesma. Cied, Lionel. Wow, vara nātri. Lionels Ričijs nostrādā vienmēr. Varbūt ļausim viņiem pabūt divatā. Diez vai prātīgi atstāt Blū divatā ar viņu? Nē, neuztraucies. Silvio viņus visu nakti pieskatīs. Turklāt, viņam ir pērle.